Vairākus gadus rudenī un pavasarī Daugavpilī tika rīkota zaļās masas savākšanas akcija, kuras laikā privātmāju iedzīvotāji varēja atbrīvoties no bioloģiski noardāmiem atkritumiem, kas radušies uzkopjot īpašumu un piegulošo teritoriju. 21. maijā privātmāju sektorā atkal tiks uzstādīta liela izmēra konteineri, kur varēs izmest zaļos atkritumus. Iepriekš akcija tika rīkota, lai iedzīvotāji, kuru pienākumos līdz šim ietilpa mājām piegulošo teritoriju uzkopšana, varētu izmest koka lapas, nopļauto vai sauso zāli, koku un krūmu zarus. Šogad saistošie noteikumi, kas uzlika šādu pienākumu, tika grozīti, kārtošanas funkciju pārņemot pašvaldībai. Līdz ar to arī zaļās masas savākšana līdzšanajā formātā kļuva neaktuāla. Tomēr, uzklausot iedzīvotāju viedokli, bija nolemts atkal uzstādīt konteinerus, taču šoreiz tā būs vienreizēja akcija. Tradicionāli tajās 10 vietās, kā bija līdz šim, arī šogad tiks uzstādīta liela izmēra konteineri, bet viņi nestāvēs līdz kādām noteiktām termiņam, bet viņi stāvēs līdz to piepildījuma pakāpē, respektīvi, kā konteineris konkrētajā vietā ir piepildīts, tā viņu kopā ar zaļo masu izvietas atkritumu poligonu, un konteineris konkrētajā vietā vairs neatgriežas, kuram ir tiešām tā konkrētā nepieciešamība izmest to zaļo masu, kas ir sakrājusies, varbūt iepriekšējos gados, līdz sastošo noteikumu pieņemšanai par to apgabļošo teritoriju uzkopšu, kad vienkārši cilvēks var sagatavot jau iepriekš to zaļos atkritumus maisos, un, kā teikt, tajā pašā 21. datumā uzreiz pēc konteineru uzstādīšanas vienkārši arī tos zaļos atkritumus izvest laicīgi uz konteineru. Konteineri paredzēti tikai bioloģiski noardāmiem atkritumiem. Tajos kategoriski aizliegts izmest sadzīves būvniecības un bīstamos atkritumus. Iedzīvotājs aicina rūpēties par mūsu pašvaldības vides tīrību un rīkoties godprātīgi, izmantojot konteinerus tikai tiem paredzētajiem mērķim. Pamatojoties uz grozījumiem domas saistošajos noteikumos, kas vairs neliek par pienākumu privātmā iedzīvotājiem uzkopt un pļaut piegulošo teritoriju, pašvaldība šonadēļ ir sākusi zālienu apļaušanu gar grants ceļiem un pie privātmājām. Šie darbi notiks saskaņā ar grafiku, kas publicēts pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.